Izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīlis jautājumu atbilžu krustuklinīs nonācis ne tikai diskutējot ar pedagogiem un augstskolu rektoriem, bet arī, kādēļ, ka pēdējā laikā reti bijis darbā. Ķīlis kopš pildu ministra pienākumu slimojas vairāk kārt, taču šodien ārstu konsīlijas nolēma, ka ministram ir nepieciešama steidzama operācija. Nereizi vien internetu komentāros piekārtējās ziņas, ka saslims izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīlis parādījās piezīmes, ka ministrs aizrāvies ar grādīgiem dzērieniem. Taču patiesībā viņš jau sen jūties slikti, mocies ar augstu asinsspiedienu, galvas reiboņiem, acu miglošanos. Ārstu verdikts šorīt bijis, ka nepieciešams steidzama operācija, kuras laikā tiktu atbrīvota nosprostoties sirds asinsvadi un ielīta proteize, jeb tā saucamais stents. Mēs esam izdarījuši vēl vienu tādu invazīvu iejaukšanos un arī sakārtojuši to, kas vēl vajadzēja izdarīt attiecībā uz sirdi. Pēc operācijas Ķīļa veselības stāvokli tagad varot uzskatīt par stabilu, lai arī atveseļošanās prasīs vairākas nedēļas. Ārsts uzsver, ka sirds problēmu izskaušanai svarīgs esot veselīgs dzīvesveids un dzīve bez stresa. Ministrs pats pagaidām atkāpties no amata nedomā, un arī ārsti saka, ka dara visu iespējamo, lai pacients atgrieztos darbā. Jebkuram cilvēkam īpaši, kas tik ļoti aktīvi un arī psiholoģiski smags darbs strādā, skaidrs, ka tās varbūt tie režīmi nav tie vienkāršākie, un, protams, ja mēs varētu ieteikt, mēs iesakam tādu, varbūt to savādāks tās slodzes, bet no otras puses es domāju, ka šīs lēmums ir jāpieņem pašam ministra kungam, protams, ka viņš konsultēsies ar mums, un tad mēs redzēsim vēl drusciņu tālāk, kā tas viss attīstīsies. Demisija ir pēdējais parasti, ko politiski samatpersonas dara, un es nedomāju, ka situācija ir tik ļoti dramatiska, lai tas būtu jāliek lietā. Tie visi uzbrukumi, kas ir ministram bijuši šajā laika periodā, no visām pusēm, visdažādākajos veidot, protams, ka ir kurbulējuši to, ka viņam ir, nu, teiksim, ārkārtīgi liela slodze jātur katru dienu, katru mīļu brīdi. Un, nu, mēs, protams, esam ieinteresēti skatīties, kā to nākotnē varētu atvieglot. Saslimstot politiķiem ar kādu nopietnu kaiti, sabiedrībā nereti ticis diskutēts, vai politiķa slimība ir viņu personiskā lieta, un vai par to būtu jāinformē sabiedrība. Ķīlis izvēlējies savu kaiti neslēpt un soli jau pēc pāris nedēļām atgriezties darbā. Premjerministrs Valdis Dombrovskis jau paziņojis, ka saistībā ar ministra biežo slimošanu viņa demisiju neprasīs, bet šodien ir izdevusi rezolūcija, ar kuru prasa ministram sniegt atbildi Latvijas rektoru padomei, kura prasīja Ķīļa demisiju un pievērst lielāku uzmanību precīzai augstākās izglītības reformu komunikācijai, lai tiktu sasniegts vēlamais rezultāts. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.